Re, viss ēters ir te! Tieši pirms 20 gadiem Talsinieki aizsāka iedzīvotāju fórumu tradīciju un paši pirmie Latvijā nodibināja kopienu fondu, lai par neizdarītiem darbiem nenorādītu tikai vietvaras virzienā, bet idejas un projektus radītu paši. Lai gan ar katru reizi mazinās dalībnieku skaits, aktīvākie Talsu novada iedzīvotāji joprojām reizi 4 gados sanāk kopā un rada idejas nākotnei. Ja pirms 4 gadiem Talsu novada iedzīvotājs apņoja par multifunkcionālo halli, peldbaseinu un krāsainām ielām, tad šoreiz vēlmes piezemētākas un praktiskas. Iedzīvotāju fóruma organizatori to skaidro ar šī brīža situāciju Ukrainā un finansiāli sarežģītāko situāciju. Patiesībā katram arī no mums, katrā ģimenē, mēs esam spiesti domāt par kādām lietām, ko mēs varbūt agrāk domājuši atļauties vairs nevaram atļauties, un tā situācija gan ar pieeju enerģijai, gan ar dažādiem citiem ierobežojumiem un globālām izmaiņām visapkārt, tomēr arī katram no mums ievieš arī kādas lietas, par kurām ir jādomā arī citādāk. Nepietiekami sakārtota turisma infrastruktūra, nesakārtoti ceļi, bērnu laukuma trūkums, neizglītoti iedzīvotāji daudzdzīvokļu namu apsaimniekošanā un atkritumu apsaimniekošanas problēmas ir tikai daži no jautājumiem, ko Talsinieki saskata kā šķēršļus labākai nākotnei. Nonācām pie secinājuma, ka mums trūkst varbūt tādu līderisku personību vai atpazīstamu cilvēku, kā motivējošs līdzeklis vienkārši cilvēkiem vai gados jauniem cilvēkiem uzsākt kaut ko jaunu, noticēt savām spējām. Jautājums, par kuru mēs aktīvi un daudz diskutējam, ir par to, ka nepieciešams stiprināt iedzīvotāju iesaisti un veidot aktīvu iedzīvotāju sadarbības platformas. Iedzīvotāju fórums Talsu novadā notika jau 6. Reizi. Daļa novada iedzīvotāji ir skeptiski pret šādu pasaukumu, uzskatot, ka tas nenes nekādus rezultātus. Fóruma dalībnieki norāda, ka ir idejas, ko pašvaldība ņēmas vērā, un tās īstenotas. Jāraugās gan, kā būs tagad lielajā novadā, kur vajadzību vēl vairāk. Protams, ne visas var īstenot ātri, viegli, un varbūt, ka kāda kaut kur pēc tam papīros pazūd vai mainās, bet jā var redzēt, kad attīstās. Mums ir parādījušies tomēr veloceliņi, mums ir kaut kādi jauni izbūvēti ceļi vai sasaistes ar apdzīvotām vietām, kas ir nedaudz ārpus Talsiem, kas negribētu noniecināt to, ka nekas netop darīts. Vienkārši cilvēki, man liekas, reizēm nepietiekoši to novērtē. Ja sākotnēji bija paredzēts, ka visas idejas tiks apkopotas un jau šobrīd nodotas Talsu novada pašvaldībai, tad iecera mainījās. Jūlijas sākumā aktīvākie iedzīvotāji vēlreiz nāks kopā, lai papildus arī paši izstrādātu konkrētas rīcības un, cik iespējams, saviem spēkiem uzlabotu vidi sev apkārt. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakalni.